Šodien neatliekumās medicīniskās palīdzības dienesta Zemgales reģionālajā centrā valdīja neredzēta rosība. Starp ārstiem, feldšeriem un šoferiem burtiski ņirbēja desmitiem jauno censoņu. Neskatoties uz savu visai saspringto grafiku, daktērs Furmans pierīt mums pastāstīt par kolēģu pēdējo dienu veikumu. Viens no nopietnākajiem izsaukumiem bija izsauciens pēc palīdzības no Jaunjelgavas. 52 gadu vīrietis bija pagalmā krāmējis malku, attiecīgi bija uzkāpis uz malkas čupas, paslīdējis un nokritis no aptuveni 2 metru augstuma, bija guvis dažādas traumas. Lai skolnieki, kur šodien piedalās ēnudienā labāk izprastu mediķu darba ikdienu, turpat reģionālā centra teritorijā ārsti rada šim sarežģītajam izsaukumam līdzīgu situāciju, kurā kā cietušais ir manekens, un ļauj jauniešiem izmēģināt savus spēkus palīdzības sniegšanā. Viņš nolēca no jūnika. Pacienti viņu tūlītās liks uz mugurkaula dēļ, pat cik pacients ir kritis no augstuma. Iespējami ir mugurkaula trauma. Paņemam nost, redz, ko šitos te galvas balstus. Ja, paņemam nost galvas balstus. Jūs jums vajadzēs pēc tam pielikt klāt. Nospiežam zilo podziņu. Labi, malači, ļoti labi. No tagad ej tajā pusē, kā tā mācīja. Ja, ejiet visi kopā. Nē, vot tur blakus. Jā, vot tieši tā. Nu, un tagad liecam. 3, 2, 1. Malači, pieliecam klāt pie muguras. Izsaukumā Jaunjelgavā mediķi palīdzot cietušajam rīkojušies līdzīgi. Šādi, izspēlējot reālus pavisam nesenus notikumus, jaunieši gūst skaidru priekšstatu par dažādām grūtībām un atbildību, turklāt uzzina daudz vērtīgas informācijas par to, kā palīdzēt cietušajam vai tieši otrādi, ko šādās situācijās noteikti nedrīkst darīt. Šādos gadījumos ļoti bieži atzīmē, kad ir krits no augstuma, sevišķi ir krits uz galvas, tad ļoti bieži domā par mugurkaula traumu. Tieši tāpēc mēs arī veicam gan kakla imobilizāciju, gan arī novietojumu uz cietām mugurkaula dēļ, lai padarītu mugurkaulu nekustīgu un transportēšanas laikā viņam nerastos papildus bojājumi, ja mugurkauls ir bijis traumēts, nu pareizais, ko celosts. Aizjam līdz galam, šitā te, un katrs no savas puses ejam virsū uz nestuvēm. Un tagad, tā kā es tev rādīju, pieturam viens nestuves. Un tagad, kā es tev rādīju, ceļam iekšā mašīnā, to aizskrināti pēc somas, cel augstāk cel, krusiņu augstāk, vēl augstāk. 52 gadus vecais vīrietis, kuram palīgā steigušies īstie mediķi, notikuma vietā saņēmis visu iespējamo palīdzību un tālākai ārstēšanai nogādāts tuvējā slimnīcā. Ārsti viņu stāvokli raksturo kā stabilu. Vēl kāds negadījums, kura rezultātā talkā saukti neatliekamās medicīniskās palīdzības darbinieki, aizvakar fiksēts tepat Jelgavā. Vietējā slimnīcā ieradies kāds jauns vīrietis, kurš zāģējot malku, bija guvis plašu un nopietnu rokas ievainojumu. Attiecīgi šim vīrietim tika sniegt pirmā palīdzība un asiņošana tika apturēta notikuma vietā. Viņš pats saviem spēkiem bija nonācis uzņemšanas nodaļā Jelgavas slimnīcas. Un tālāk Jelgavas slimnīca aizvērtēja, ja šī vīrieša stāvoklis, nu, rokas trauma ir ļoti nopietna, viņam bija nepieciešama mikroķirurga palīdzība. Attiecīgi pēc tam šis cilvēks tika ar neatliekamās palīdzības brigādu pārvests uz Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas mikroķirurģijas centru. Arī šajā gadījumā ēnām ir jāsniedz palīdzība līdzīgā situācijā cietušam pacientam. Lai to izdarītu, iepriekš nācies noklausīties pat īsu lekciju un tad jau pie darba. Atcerieties, meitenes, ka jums ir jāuzliek spiedošu pārsegs, ja? Uz brūces. Sameklēt, viens jau sameklē, kur marlis saitīt, jūs šito te marlis saiti, būs derēs kā spiedošu pārsegs, ja? Šito netaisam vaļā, liekam virsū. Pateicoties šodien apgūtajām zināšanām, skolniekiem viss izdodas pareizi. Asiņošana tiek veiksmīgi apturēta un cietusi ir glābta. Vēlam šajos stāstos pieminētajiem pacientiem veiksmīgu atveseļošanos un ceram, ka nelāgie pārdzīvojumi beigsies bez paliekošām sekām. Savukārt skolniekiem, kurus šodien sastapām un kurus saista mediķu darbs, atliek vien cītīgi mācīties. Un tad jau pēc dažiem gadiem iespējams savas zināšanas varēs likt lietā, lai patiesi glābtu cilvēku dzīvības. Mīks Dūcis, Andris Dambursa, Degpunktā.